Latvijas drošības un aizsardzības industriju federācija jau drīz pēc dibināšanas pirms 11 gadiem noslēdza sadarbības līgumu ar aizsardzības ministriju. Federācija izveidojies kā vidusposms uzņēmēju un ministrijas sadarbībā, organizēja izstādes un Latvijas uzņēmēju dalību starptautiskos projektos. Pērn vasaras vidū federācijai piešķirti arī valsts budžeta līdzekļi, vairāk nekā 100 000 eiro, lai tā veicinātu aizsardzības industrijas un pētniecības iestāžu iekļaušanos NATO un Eiropas Savienības militāro spēju attīstībā. Kā saka, lai mūsu partneri par tiem mūsu labiem darbiem runā un spriež, bet katrā gadījumā tas fakts vien, ka mēs šobrīd esam izauguši tik lieli, ka tas, es domāju, liecina pats par sevi. Tomēr tieši pārāk formāla potenciālo biedru izvērtēšana pirms to uzņemšanas un biedru skaita audzēšana, lai matemātiski palielinātu biedru apgrozījumu, veidot daļu pārmetumu federācijas vadībai, kam sekoja arī šķelšanās organizācijā. Pēr novembrī no tās izstājās viens no dibinātājiem, arī viens no lieliem aizsardzības ministrijas partneriem inovāciju jomā, valstī daļai piederošais Latvijas mobilais telefons. Pēdējos gadus tika diezgan mākslīgi audzēts federācijas biedru skaits, un tā skaitā arī ar biedriem, kas nelīdz galam mūsuprāt ir derīgi industrijai, kas joprojām turpina sadarbību ar Krieviju, un kas rada gan konfidencialitātes, gan arī no reputācijas, no riskus mums kā aizsardzības nozares no dalībniekam. Starp drošības un aizsardzības industriju federācijas biedriem bijis gan pārvietojamo tualešu pakalpojumu sniedzējs, gan fitness aprīkojumu piegādātājs, apkurskatlu ražotājs un citi. Savukārt pērn augusta beigās par federācijas biedru uzņemts elastīgo tekstilu un medicīnas preču ražotājs Tonus Elast, kas saskatīs potenciālu izstrādāt arī duālā lietojuma produktus. Tobrīd uzņēmums pats atzinas, ka trešdaļu produkcijas aizvien eksportē uz Krieviju. Firma atrodama arī ekonomikas ministrijas publicētajā sarakstā ar uzņēmumiem, kas 2023. Gada decembrī eksportēja sarašoto uz Krieviju un Baltkrieviju. Ja mēs runājam konkrēti par Tonus Elast, kuram ir šobrīd vēl palicis nedaudz biznesa Krievijā, tad arī šis jautājums tika plaši izdiskutēts mūsu padomē, un uzņēmuma vadības tika pausta apņemšanās pēc iespējas drīzāk šo tirgu atstāt. Ja uzņēmums nespēs pildīt šīs saistības, tad, protams, ar mūsu ētikas komisiju arī šis jautājums tiks skatīts, un uzņēmums tiks izslēgts no biedru vidus. Uzņēmums solīs uz citiem tirgiem pārorientēties šā gada laikā. Apgalvo Egla, Tonus Elast uz de facto jautājumiem līdz sižeta montāžai nebija atbildējis. Domstarpības starp federāciju un LMT sāsinājās laikā, kad bija aktīvas diskusijas gan par valsts aizsardzības korporācijas izveidi, gan speciāla aizsardzības industrijas likumprojekta izstrādi. Tas tagad Saeimā tiek gatavots pēdējam lasījumam. Šobrīd federācija savā darbā arvien mazāk sāk ņemt vērā visu biedru no viedokļa, gan likumdošanas izstrādē, gan it īpaši jautājumā par to, kāda ir mūsu attieksme pret valsts aizsardzības korporācijas no dibināšanu, kas mūsuprāt ir strateģiski svarīgs solis, ko mēs centāmies atbalstīt. Un izsākt no vietu mēs konstatējam, ka aizsardzības federācija ļoti turpina vien vairāk iet preču pārdevēju biedrības no virzienā, un tas, kas mūs vienmēr vēsturiski ir interesējis, ir Latvijas industrijas un Latvijas ražošanas attīstību. Aizsardzības ministrija neplāno pārskatīt sadarbību ar federāciju, taču pie sarunu galda jau parādījies vēl viens nevalstiskā sektora partneris – janvāra vidū nodibinātā Latvijas industrijas attīstības konfederācija, kuru veido lielākās ražojošās Latvijas industrijas izņemot pārtikas. Viens no trim biedrības dibināšanas dokumentā uzskaitītajiem mērķiem ir aizsardzības industrijas attīstība. Galvenais ir, kā mēs esam definējuši militārās industrijas ekosistēmas attīstība un sadarbības partneri, kas piedalās un ar mums kopā runā un ar ko mēs varam sarunāties. Un tāpēc mums netraucēja, ka ir vienā gadījumā DAIFS, otrā gadījumā Latvijas industrijas attīstības konfederācija, un asociācijas, un arī ar LTRK vai LDDK mēs varam runāt.
Nozīmīga loma vietējās industrijas attīstībā ir tādiem projektiem kā, piemēram, bruņu mašīnu Patria ražošana. Sākotnēji tam kvalificējās vien pāris Latvijas uzņēmumu, šobrīd procesā iesaistīti jau 10. Pērn oktobrī ādažu bāzē 5G testa vidē NATO valstu pārstāvi testē duci dažādu tehnoloģiju, tai skaitā bezpilota transporta līdzekļus. Šo testa vidi nodrošina uzņēmums LMT. Latvija tagad sevi pieteikusi ar ideju par dronu koalīcijas veidošanu, kam pievienojušās jau 9 valstis. Dronu koalīcijas nodomu dokuments paredz ieguldīt resursus dronu ražošanai un piegādāt tos Ukrainai, arī testēt dronus un apmācīt karavīrus. Latvija dronu koalīcijai apņēmusies atvēlēt 10 miljonus eiro gadā. Protams, mums pirmais solis bija identificēt partneris, kuri būtu spējīgi tūlīt un tagad konkrētus dronu apjomus piegādāt. Tas varētu būt, kuriem ir noliktavā jau, un identificēt, lai visīsākajā laikā mēs spētu jau koncentrēt un sagatavot pirmos sūtījumus Ukrainai. Nākamais solis būs, protams, jau veidot šo attīstību, kuri būtu augstas gatavības ražošanā gatavi iesaistīties un jau šī gada laikā saražot. Uzņēmēji no savas puses piedāvājumus iesnieguši aptuveni jau pirms mēneša. Tālāk process pagaidām nav ticis un nav arī skaidrs, kādi būs nākamie soļi un cik tas aizņems laika. Amatpersona stāsta, ka tie, kas vēl nebūs gatavi ražot, varēs pieteikties izsludinātajos grantu projektos. Tiesa gan aktuālajā kārtā pieteikšanās uz kopumā 600 tūkstošiem eiro ir noslēgusies. Manuprāt, šobrīd iezīmējās kapacitātes problēmas. Viens ir šīs politiskās idejas par to, kas būtu jādara, otrs ir par reālām iespējām pašiem uzņēmējiem to tiešām arī īstenot. Mūsu interesēs ir, lai tas notiek pēc iespējas vairāk Latvijā, lai šīs ražotnes attīstās. Līdz ar to mums ir ne tikai aizsardzības resoram jādomā par šīm idejām, un arī jāvāž šis finansējums, bet ir arī jārada priekšnosacījumi, tātad jābūt kapitāla pieejamībai, lai šīs ražotnes, kas jau ir, lai viņas varētu iegūt papildus līdzekļus apgrozāmiem līdzekļiem, lai ražotnes, kas plāno attīstību, lai viņiem būtu iespēja pieteikties uz attīstības programmām, kas šobrīd cita starpā arī ir tādas iespējas pieteikties, bet mēs neredzam tos pieteikumus. Jāpiebilst, ka topošais industrijas likumprojekts paredz arī to, kad un kā aizsardzības ministrijas sadarbojas ar nozares nevalstiskajām organizācijām. Neviena konkrēta nav nosaukta vārdā, lai gan mēģinājums to panākt un iekļaut likumā ir bijis.